nekad neesam slēpuši. Latvijas hokeja virslīga ir pusprofesionāla līga. Liela daļa no puišiem, kuri spēlē hokeju, nodarbojās vēl ar kaut ko citu. Šis te komandas budžets ir no, nu, es nezinu, no 150 līdz 300 tūkstošiem eiro gadā. Un ir komandas, kuras nemaz nevar atļauties samaksāt spēlētājiem algas. Bet spēlētāji saņem iespēju, viņi saņem inventāru, viņus pabaro, viņiem tik nodrošināt treniņu apstākļi. Un tas daudz spēlētājs apmierina. Viņi var turpināt spēlēt hokeju, viņi var turpināt attīstīt savas prasmes iemaņas, mācīties šo hokeju turpināt spēlēt. Labi, viņi nesaņem algu, nesaņem atalgojumu tiešā veidā, bet viņi var spēlēt hokeju. Kur ir problēma? Kas ir teiksim, par nu, šķēsli? Kāpēc viņi nevarētu turpināt spēlēt hokeju? Līgums par atlīdzību vienīgais veids, kā mēs varam nodalīt tā saucamos profesionāļus vai pusprofesionāļus Latvijas līmenī no amatieriem. Jo amatieris ir persona, kas piedalās atlīdzībās brīvprātīgi. Tas nav viņas pienākums, viņi to dara, tāpēc viņai patīk to darīt. Un viņi ar klubu nesaista attiecīgi līgumus bieži vien. Un ja līgumus arī ir, tad faktiski nav nekādas atlīdzības rakstos. Vēlos norādīt, ka mēs jau esam nākuši pretī mūsu sporta organizācijām un nozarei kopumā, jo sporta likums, runājot par profesionālu sportistu, definē, ka jābūt darba līgumam. Ļoti labi saprotot reālo situāciju, ka nevienmēr un ļoti reti, pat teiksim tā, sporta klubi ir pilnībā sakārtojuši savus attiecības ar darba līgumiem, ar sportistiem. Tāpēc mēs šo darba līgumu nelietojam, bet līgumam ir jābūt. Aizvakar mēs saņēmām tādu precīzāku skaidrojumu, kāda veida līgumam jābūt ir. Un mēs vakarā ar klubiem, mums bija Zoom konference, un es sapratu no klubiem, ka mūsu lielai daļai, vai es pat teiktu lielākai daļai, līgumi ir. Tikai tagad jāpaskatās, ir, mēs šodien rīt, mēs rītvakar atkal uzlikām šo tikšanos vakarā, ka viņi izvērtēs, vai šie līgumi atbilst viņiem tādam statusam, kā tam skaidrojumam, kādu mēs esam saņēmuši. Līgumi viņiem bija iepriekš, tur jau bija iepriekš nosacījums, kad augstākā līga var spēlēt ar līgumiem tikai, bet no kam tur bija kādi, kā viņi nu izskatījās. Un tagad dotajā brīdī trīs klubi ir iesnieguši, apliecinājumu, ka viņam ir šie tie atlīdzības līgumi. Mēs, protams, nevaram viņiem izskrēdīt pakaļ un prasīt visus līgumus, jo tur tas būtu lieka laika tērēšana. Tomēr tiem klubiem arī jāuzņemas kaut kāda atbildība, protams, arī tur trešās personas dati, bet nu katrā gadījumā trīs klubi mums ir iesnieguši par to, ka viņiem ir šie atlīdzības līgumi, no viena kluba mēs gaidām. Nu, tas mūsu kā federācijas nostādījums ir vienkārši, nu vai nu jūs mums aplieciniet, ka jums ir, vai nu jūs nespēlējat. Virslīga obligāts nosacījums amatieriem ir jābūt rakstiskam līgumam, ja, un šis, teiksim, šis līgums viņš neparedz darba algu kā tādu, ja, bet viņš paredz tātad, piemēram, ceļu izdevumu kompensāciju, nakts mītnes, ēdināšanu, medicīnu, apdrošināšanu, nu, principā diezgan daudz, teiksim, tā mantiskos labumus, kas arī bija no IZM puses nosacījums, ka jābūt tādam līgumam ar amatieriem un jāparedz mantiskie kādi labumi spēlētāji. Mēs no ministrām rīkojuma puses skatāmies nevis uz līguma nosaukumu. Tas ir amatieru līgums vai profesionāla sportista līgums. Bet mēs skatāmies pēc būtības. Profesionāla līguma noslēgšana, ja, viņa bieži vien uzliek klubiem pienākumu veikt šīs trenēšanas un sagatavošanas kompensācijas iepriekšējiem klubiem. Ja, tāpēc šī profesionāla līguma noslēgšana, nu, tas tāds diezgan nopietnas solis, kas klubiem ir jāveic. Ja. Mēs šo izvērtēsim, bet pirmšķietami, kā es teicu, mēs nerunājam par algu, mēs runājam par sportisku pienākumu izpildīt, kam ir atlīdzības, ir mantisks raksturs. Un šeit tās esmu, pazīmes, ko Futbola federācijas vēl vēstulē pieminējusi, tā pirmšķietam izskatās arī, kad amatiera sportista līgums, bet tāds, kurš parāda šo mantisko labumu, arī varēs tikt pielīdzināts ārkārtas situācijas laikā ar šiem līgumam par atlīdzību. Nevajag slēgt nekādus fiktīvus līgumus, lai turpinātu sezonas. Es ļoti esmu pateicīgs organizācijām, kas izvērtējot reālo situāciju savā sporta veidā,
Tā skaitā, piemēram, var nosaukt handbolu kā piemēru, vai pašu floorbolu kā piemēru. Un arī vēl citas dažas federācijas basketbols, kā piemēram, katra federācija izvērtēja reālo situāciju, izgāja cauri kāda veida līgumi pastāv ar klubiem un sportistiem. Un, protams, ja tagad kāds mēģinātu milzīgi masveidā slēgt kaut kādus līgumus, lai kaut cik formāli atbilstu, tā būtu, es teiktu, bezatbildīga rīcība, jo tā pamatbūtība ir, kad darbu, šo sporta darbību turpina tie sportisti un tās personas, kas pēc būtības pilda, es teiktu, pēc būtības pilda tādus kvazi darba pienākumus. Atsevišķi sportveidi, ka ir jau savu sezonu pārtraukuši uz laiku, ņemot vērā šo, kad viņu šajā sporta veidā sporta kluba attiecības un nav tāda līmeņa attiecības regulētas un šādu attiecību arī nodibināšanu uz kaut kādu mēnesi, tā nav saprātīga rīcība. Jo šeit es pat varētu saskatīt atsevišķu kaut kādas fiktīvas līguma pazīmes. Nu, ja mēs nemaksājam, nu, domāju, mēs neesam profesionāls klubs, nu, nav jau ko piezīmēt tur kaut kādus mistiskus līgumus. Nu, nav jau tā, ka mēs visu sezonu vai izmetam to komandu ārā. Es pieņemu, īstenībā floorballs arī tāds labs piemērs, kur viņiem bija tās komandas, kur viņiem ir tikai jaunieši. Vienkārši viņus pēc, nu, tā, tagad jūs bišķi atpūtīsties un gaidīsim jūs pēc tam turnīrā. Nu, visiem tomēr jābūt tādiem saprotošākiem. Problēma jau tajā, ka visi uzreiz ķert kaut ko darīt, bet, nu, var jau arī, nu, ir tas laiks, ir tāds, kāds viņš ir. Kā tieši tas, vai būs līgums atalgojums par samaksu, ietekmē epidemioloģisko situāciju? Nu, kā tas palīdz cīnīties ar Covid situācijas, to grib saprast. Tas jau, manuprāt, ir tas būtiskākais, kāpēc šie ierobežojumi ir uztaisīti, lai mēs samazinātu Covid izplatību. Ko tieši dod šis profesionālais līgums? Nu, ko maina, ja būs līgums pa 5 eiro gadā, ja mēnesī, vai pa 5000 eiro mēnesī? Kā tas palīdz cīnīties ar Covid? Reālā situācija tāda, kad tomēr šī izplatība virusam, demžēl, bet pēdējās nedēļās krietni pieaugusi, un ir šie veselības nozares pārslodzes riski, un arī šī infekcija kļūst nekontrolējama, un lai tomēr viņu samazinātu līdz kontrolējumai robežai, un šo šoka terapiju vēl papildus iedod šim vīrusam, lai mēs šo ķēdi pārautu, tad ir attiecīgi valdība pielēmus samērā striktus ierobežojumus, un tā skaitā, kas tiešā veidā skāds arī mūsu nozare sports. Bet cenšamies šo balansu atrast tādajādi, lai tomēr pamat darbības, kas ir aktivitātes ārā, jeb individuāls aktivitātes, vai skaitā arī iekšā individuāls aktivitātes, tomēr būtu iespējams.